Čau! Šodien es tev parādīšu, kā pagatavot garšīgas kanēļu bulciņas, jeb sinabonus. Tie sanāk ļoti pufīgi un pietiekami saldi. Visas vajadzīgās sastāvdaļas ir uzrakstītas video aprakstā. Sāc ar mīklas pagatavošanu. Lielā bļodā lej siltu pienu, pievieno cukuru ar sauso raugu. Visu samaisi un atstāj uz galda pastāvēt 10 minūtes. Pēc 10 minūtēm pievieno klāt izkausētu sviestu, olas un sāli un visu kārtīgi apmaisi. Pēc tam vairākās daļās masai pievieno miltus, lai tā būtu vienmērīga, un ar lāpstiņu pēc katras miltu pievienošanas visu samaisi. Sākumā mīklā var veidoties kunkuļi, bet par to nav jāuztraucās, jo turpinot maisīt, tie pazudīs. Kad mīkla jau plus mīnus nav lipīga, uzber uz galda atlikušos miltus un iemīci tos mīklā. Līdz izveidojas liela apaļa mīklas bumba. To liec atpakaļ lielajā bļodā, bet iepriekš iesmērētā ar olīveļļu. Kad ieliki mīklu bļodā, uzliec tai virsū plēvi un atstāj to uz galda pastāvēt 1 stundu, lai tā varētu uzcelties. Pēc 1 stundas uzber uz galda un uz ruļa nedaudz miltus un sāc rullēt mīklu. Mīklu centies izrulēt maksimāli plāni, gan uz vertikālo, gan uz horizontālo pusi, lai tā būtu līdzīga taisnstūra formai. Kad tas ir izdarīts, liec mīkstu sviestu un ar plaukstu izmērē to pa visu mīklu. Vari to pašu darīt arī ar karoti vai ar kādu neasu nazīti. Pēc tam bļodā liec brūno cukuru ar kanēli un visu apmaisi. Un tieši no bļodas vienmērīgā slānī ber visu cukuru ar kanēli uz visas mīklas. Kad pildījums ir uzbērts, vāji ar roku piespied mīklai klāt cukuru, lai tas stingrāk varētu turēties. Tad vari sākt kopā rullēt mīklu. Dari to lēnām un uzmanīgi, lai mīkla neieplīstu. Kad mīkla ir sarullēta, nogreiz tai galus un sāc to griezt vienādās daļās. Lai bulciņas būtu maksimāli vienādas, mīklu griez šādā veidā, kā es. Sākumā uz pusēm, pēc tam katru pusi vēl uz pusēm un visus atlikušos gabaliņus vēl uz pusēm. Mīklas ruleti sagriez tā, lai sanāktu 16 bulciņas. Kad tas ir izdarīts, ņem pannu, kurā ir ieklāts cepamais papīrs. Manas pannas izmērs ir 35 x 26 cm. Pannā liec bulciņas, tā lai tās viens otrai nedaudz pieskartos. Šādā veidā. Kad visi gabaliņi ir ielikti pannā, līdz tai virsū pārtikas plēvi un atstāj uz galda pastāvēt 40 minūtes, lai bulciņas varētu palielināties. Un pēc 40 minūtēm bulciņas liec cepties iepriekš uzkarsētā krāsnī
180 grādos 25 līdz 30 minūtes. Kamēr cepjās bulciņas, pagatavo priekš tām šķidro krēmu. Bļodā liec maskarpone ar pūdercukuru un visu apmaisi ar mikseri. Pēc tam pievieno pa bišķiņam pienu. To pievieno tik daudz, cik vēlies. Pievienojot vairāk piena, krēms sanāk šķidrāks, bet pievienojot mazāk, krēms būs biezāks. Es pievienoju tik daudz piena, lai krēms man būtu šādā te konsistencē. Tad, kad bulciņas ir izcepušās, uzreiz sāc tām likt virsū krēmu, lai tas varētu iesūkties un bulciņas nebūtu sausas. Viss! Kanēļbulciņas jeb sinaboni ir gatavi. Visgaršīgāk ir tos ēst uzreiz, pēc cepšanas siltā veidā. Ja tu pagatavo šo vai kādu citu recepti no mana kanāla, tad ietago mani savā bildē, lai es varētu izlikt nākamajos video tavus darbus. Un ja tev ir kāds gardums, kuru vēlies, lai pagatavoju, raksti komentāros. Uz tikšanos nākamajā video!